Saulītes ciemos. Bet mums pietrūka viena aktiera. Mēs vēlētos uzaicināt kādu ļoti talantīgu un gribošu piedalīties tēti mums palīgā. Darbiņš nebūs grūts, bet ļoti atbildīgs. Jūs būsiet plānots. Mīļie, ieņemiet savas vietas zālē, lēnām mierīgi, nesteidzaties. Aizlīda priekšā saulē. Pagāja 3 dienas, bet saule vēl ar vienu nebija redzama pie debesīm. Mazie cālēni un vistiņas ļoti saskuma pēc saules. Vistiņas un cālēni saposās ceļā un devās saulīti meklēt. Gāja, kamēr dārza malā pie kāpos galvas, satika liemežus. Labdien, liemeži! Vai jūs nezināt, kur saulīte dzīvo? 3 dienas nav rādījusies pie debesīm. Mēs ejam viņu meklēt. Nezinām, bet tur uz logu tukšā, bet tas varbūt viņas ir.
zem koka snauda. Un tā eži drosmīgi devās visiem pa priekšu ceļu rādītājiem. Saules mājiņa ir atrasta, bet logi tumši, gaismas nemaz nav. Saulīte laikam guļ un negrib celties, bet drosmīgais ezis pieklauvē pie saules mājiņas loga. Tuk, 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 saulī paskaties, paspīd, ir jau rīts. Rītos mostās saulīte, ceļas augstu, augstu, siltās saviem stāviņiem, kā aglīnu kaukstu, kas rokas nezina roga, kas neļautu gura. Tie esam mēs, vistas, cālei un eži. Mēs atnācām tevi modināt. Bet mūsu ceļotāji zina, kas darāms. Bērni nodeļos deļu, lai saulīte atkal spoži spīdētu. Saulīte, māmiņa, vasara.
Paldies jums visiem, varat ieņemt savas vietas zālē. No māmiņas mīļi vārdi. Un mēs zinām, ka katrā ģimenē ir sava saulīte,
māmiņa, vecmāmiņa, māsa, varbūt vēl kāds mīļš cilvēks. Un šodien ir tā dieniņa, kad visiem jums vēlamies teikt lielu paldies par jūsu mīļumu, sirds siltumu, labu vārdu un mīļu klāstu.